Ar pirmo adventi sākas Ziemassvētku gaidīšanas laiks. Svētku neatņemama sastāvdaļa ir adventes vainagi, kuriem ir gan simboliska, gan reliģiska nozīme. Advents ir 4 nedēļu periods, kas sākas svētā Andreja svētkiem tuvākajā svētdienā un ilgs līdz Ziemassvētku vakaram. Tulkojumā no latiņu valodas tas nozīmē atnākšanu un iezīmē arī kristiešu liturģiskā gada sākumu, kas tiek saistīts ar gavēnu, mieru un pārdomām. Lai izveidot vainagu, jāsāk ar tā pamatni, kur iespējams veidot gan no kārkliem, salmiem, avīzēm, kā arī no klūgām, kuras pirms tam gan nepieciešams izmērcēt. Stāsta Zana Ziemele, kur vadījusi advents vainagu veidošanas starpdarbnīcas. Un tad, kad ir uztaisīts pamats, tad nu ir jāizvēlās, ko viņi vēlās. Cits grib vēlās skūjas, cits no dabas materiāliem, čiekuriem, zīlēm, valriekstiem. Un tad, nu, cits arī tāpat miksē, liek pusi ar skūjām, pusi ar dabas materiāliem. Pēdlēm, spalvām. Un katru gadu jau gribās savādāk. Pagājušajā gadā man bija ar priešu čiekuriem un oranžām bumbām. Šogad man gribās kaut kas tāds ar zaļumu. Uz Zanas vainagu veidošanas meistardarbnīcu pieradusies arī Portnovu ģimene, kuri atzīst, ka vainagu kopā veidojuši pirmo reizi. Nē, mēs pirmo reizi veidojam vainagu kopā. Parasti ir vairāk bijis tā, ka tomēr tirdziņos iegādājās un tam līdzīgi, bet šobrīd tāda brīnišķīga iespēja šeit Talsos nākt uz radošajām darbnīcām un iemācīties to taisīt. Un cerams, ka tā arī kļūst par tradīciju kopā taisīt šos vainagus. Sajūtas ir ļoti jauks. Mēs vakar piedalījāmies, kad iededzē glīti, bijām tirdziņā un bērnu koncertu. Kopumā tas rada, protams, ļoti, ļoti jauks sajūtas. Jā. Un arī mājās no rīta dalījām piparkūkas pirmās adventas. Un šobrīd taisot vainadziņas, tā jau mēs arī paši to svētku sajūtu arī radam. Jā. Tā kā sajūtas ļoti jauks. Bet patiesībā pateicoties Zanītei, kas mums izstāstīja par šo ideju, Natālija mums pierunāja palikt un nebraukt uz Rīgu šodien, lai mēs varam atnākt un arī uztaisīt pirmo vainadziņu adventas. Jā. Tā kā mēs palikām, mācamies un esam ļoti priecīgi. Veidojot advents vainagu, jāatceras arī tā simboliskā nozīme. Aplis, ko veido advents vainags, kopš senseniem laikiem simbolizē mūžību un vienotību. Vainaga dekorēšanai iespējams izmantot gan sarkanas, gan violetas lentes. Sarkanā krāsa simbolizē Kristus mīlestību, bet violetā grēku nožēlu. Savukārt vainaga 4 sveces simbolizē 4 nedēļas pirms Ziemassvētkiem. Dāls Luterāņu draudzes mācītājs gan stāsta, ka senāk advents sākusies 6 nedēļas pirms Ziemassvētkiem. Advents patiesībā no sākuma bija 6 nedēļas pirmo, kādā 4. Gadsimtā, kad izdomāja, teiksim, Ziemassvētku svinēt ar kaut kādu sagatavošanās laiku. Un tad vēlāk, es tagad nepateikšu, kurš tas bija, tas no tiem baznīcas tēviem, kas patiesībā pārgājuši šo 4 svētdienu gaidīšanas laiku, tātad 4 svētdienas, lai cilvēki varētu pārdomāt savu teiksim, kaut kādā nopietnās pārdomās ar īpašiem tekstiem baznīcā, sagatavojoties ar vienu tuvāk ar katru svētdienu nākot Ziemassvētkiem. Nu, līdzīgi kā šie 4 klavējieni pie Ziemassvētku durvīm, kā es sacīju. Nu, protams, es šodien ir, kā jūs pat teicāt, komercializējies, un cilvēki vienkārši nezin, kāpēc viņi to dara, bet nu šīs 4 svētdienas kaut vai tā, vai ne? Pētot vēstures liecības, tapis zināms, ka pirms kristiešu ģermāņu cilvēku vainagus ar iedegtām svecēm tumšajās rudens un ziemas dienās izmantojuši kā cerības zīmi par siltu nākotni. Tāpēc mācītājs aizdedzot advents vainagu, cilvēks aicina kļūt par gaismas bērniem. Pasaulē daudz tumsas, patiesībā, vai ne, kāda pasaule, šis laiks var par to liecina, vai ne? Bet mēs esam tie, kas varam to gaismu nest pasaulē. Un ja mēs esam cilvēki, kas kaut kādā mērā varam to mīlestību un mieru un tās labās īpašības reflektēt, teiksim, uz cilvēkiem, tad jau mēs kaut kādu savu sūtību izpildām. Un ir labi, ka to gaismu mēs varam vēlēt tādā veidā un arī nest, vai ne? Darīt cilvēkiem, teiksim, viņi kaut kādā veidā ieraugām. Miera un gaismas pilnu pārdomu laiku vēlot Aneta Bartholdi, Terēze Matasone, Talsu televīzija.